Re, viss ēters ir te! Jumta paneļu stiprināšana Rīgā vajadzīga vismaz 8 tā sauktā lietuviešu projekta jeb 464. Sērijas namiem. Tādas ir uzņēmuma Rīgas namu pārvaldnieks provizoriskās aplēses. Uzņēmums ir sācis visu šīs sērijas namu pārbaudi pēc jumta paneļa iegrūšanas daudzdzīvokļu ēkā Boldrājā. Līdz šim ir pārbaudītas 100 no aptuveni 400 šīs sērijas mājām. Konstrukcijas stiprināšana ir vajadzīga, lai izvairītos no jumta iegrūšanas. Rīgas namu pārvaldnieks plāno pabeigt namu pārbaudi līdz februārim. Šobrīd ap 8 mēs esam saskatījuši nepieciešamību provizoriski, ka vajadzētu veikt konstrukcijas stiprināšanu. Īpaši 4 mājas atrodas Boldrājā, tā kā šobrīd mēs tā kā secinām no šīs te līdzinājās apsekošanas, ka visticamāk, ka tās problēmas ir radušās jau celniecības procesa laikā. Jo šeit ir svarīgi arī atzīmēt to, ka šādi sērijai kopumā iedalās 3 veidu jumti, un tieši vienam no šiem te veidiem ir identificētas kādas problemātikas. Precīzāka informācija sakos visticamāk tad, kad februāra mēnesī visas apsakošana būs noslēgusies. Avārija mājās Stūrmaņa ielā 3, kur iebruka jumta konstrukcijas, notika novembra beigās, un no mājas evakuēja 24 iedzīvotājus.